Vitālijam Smirnovam bija 28 gadi. Viņa ģimene ir no Līvāna novada, kur tuvinieki, draugi un bijušie dienesta biedri atvadījās ar domām par Vitāliju, kāds viņš bija un kādu viņu atcerēsies. Viņš bija ļoti sirsnīgs, vienmēr izpalīdzēja, kad bija nepieciešamība. Un bija ļoti labs draugs. Mēs bijām pazīstami kopš bērnu kājas jau, no bērnu dārzā gājām kopā un arī skolā. Sarkanbalts sarkanais karoks atvests kopā ar Vitālija urnu no Ukrainas. Vitālijs bijis īsts patriots. Latvija agrāk stāvējis arī goda sardzē pie brīvības pieminekļa. Nu, spilgt atceros, jo mēs uzsākām dienas kopā 15. Gadā. Un kopā arī devāmies uz štāba bataljonu, uz godsardzes rotu. Un pirmo stundu es kopā ar viņu godam aizvadījis pie brīvības pieminekļa. To, ka grib palīdzēt Ukrainai, Vitālijs esot izlēmis jau uzreiz pēc Krievijas sāktā pilna mēroga kara. Atvaļinājies no dienesta, lai dotos kā brīvprātīgais, pametis daudz mierīgāku un labi atalgotu karjeru Latvijā. Ukrainā gan karojas, gan gādājas arī Ukrainas armijai nepieciešamās lietas. Braucu uz Ukrainu, sakot tuviniekiem, mammai, kad ja es nekarošu, tad jums būs jākaro, es par jums karošu tur. Un tad, kad jau viņš arī bija ievainots un atbrauc atpakaļ, izārstējās, aizbrauc atpakaļ, tas liecina par viņu drosmi, spēku un tādu neatlaidību un pašaizliedzību. Visam pāri Vitāliju es atcerēšos vienmēr kā savus cīņu biedrus, savu tēvzemi un arī mūsu kolēģus mīlošu. Un šis mīlestības apliecinājums lūk šeit pat ir. Un viņš ir atdevis savu dzīvību par mums. Brīvības cīnītāja gars ir Vitālija dzimtā bijis arī agrāk. Tepat līdzās apbedītais vecvectēvs bijis nacionālais partizāns, varonīgi krita cīņā pret padomju okupantiem. Šodien atvadu zalves izskanēja vēl kā pēdējais karavīru sveiciens Vitālijam, godinot kritušo biedru. Es gribētu aicināt visus Latvijas iedzīvotājus nepagurt savā atbalstā Ukrainai, jo Ukraina patiešām izcīna mūsu cīņu, un ja mēs negribam, lai pie mums arvien vairāk būtu kapu kopiņas un nedod Dievs arī kara darbība šeit, tad lūdzu nepagurstam savā atbalstā Ukrainai un turpinam šo labo darbu. Arī tā var godināt to, ko darīja Vitālijs, sargājot Latvijas un Ukrainas brīvību. Audita Krenbēga, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.